diemžēl, vakar tikai iesniegts iesniegums un praktiski, nu, varbūt arī izpildu direktora ziņos un paskaidros. Nu, viens, diemžēl viens iepirkuma komisijas loceklis iesniegumu lūdzu atbrīvot mani sakarā dzīves vietas maiņu no iepirkuma komisijas locekļā. Diemžēl, nu, tā kā privātā sarunā ar viņu, es runāju, viņai ir piedāvāts darbs un diemžēl darbs ārzemēs. Un viņi ir izlēmusi aizbraukt. Žēl, protams. Tāds iesniegums un... Mums būs jāmeklē vēl viens komisijas loceklis. Man jau tiem veciem, kas bija, jau ir piedāvājums. Jā, mēs tagad tā arī darīsim, nu, bet pēc likuma mēs iesūdināsim vakanci, lai piesakās un, nu, lai nebūtu pārkāpus. Tagad tie cilvēki, četri var strādāt, nav problēmu, jā. Šo mēs tad, jo nevar apstādināt, viņiem jau jāstrādā, jā, tur burtiski nedrīkst būt pārtraukumi. Tātad, nu, izsludināsim tā, kā jums šeit ir, ja, izsludināt kandidātu pieteikšanos darba Maglonas novada domes un attiecīgi arī mājas lapā ievietosim pieteikšanos uz šo te amatu. Tā kā bija arī atrāk. Varbūt ir vēl kādi jautājumi? Nav jautājumu, iebildumu debates, lai tam atkarīt debates, ja.